Labdien! Protams, man šodien pārsteidza paša aizmāršība un savu sagatavoto palīdzību planšetes formātā. Es esmu atstājis mājās, bet man kā radošam cilvēkam gan jau netrūks domas un veidi, kā ar jums šodien aprunāties par savu pieredzi, ko piedzīvoju septembrī, oktobrī un novembrī. Bet sākšu ar mazu iepazīšanos. Tātad man sauc Kārlis Krūmiņš, es esmu režisors un aktieris. Izglītību režijas ieguvu Kultūras akadēmijā, nosākuma bakalauru, pēc tam maģistra grādus un jau 10 gadus darbojos kā režisors un kā aktieris dažādos Latvijas teātros, jo esmu nepiesaistītais jebšu brīvmākslinieks. Un tāpat nodarbojos arī ar pedagoģiju, jau nepilnus 10 gadus vadu teātra pulciņu, radoša audinošās teātra skola RATS, kā arī nu jau 3 gadus pasniedzu aktiermeistarību Nacionālajā mākslas vidusskolā, mākslas vidusskolā, un no šī gada sāku pasniegt aktiermeistarību Kultūras akadēmijā. Šī projekta ietvaros, šīs skolas somas ietvaros, esmu veidojis izrādi Lidojošais šķīvītis, kas pirmizrādi piedzīvoja Jūglas vidusskolā, un novembrī mēs esam bijuši 10 viesizrādēs dažādās Latvijas vietās, un par to es arī kādā brīdī jums šodien pastāstīšu. Un otra lieta, kas man bija laimējies būt lieciniekam un redzēt arī citu skolas somu izrāžu dalībnieku veikumu, un es redzēju 9 no visām izrādēm, kas sastāda apmēram 2/3, tā ka man ir arī diezgan skaidrs priekšstats izveidojis par to, ko sagaidīt un kādi bija šie pirmie skolas somas augļi. Un, protams, ka to visu redzot, pieredzot, man ir radušies arī daži jautājumi vai, manuprāt, lietas, kuras varētu risināt labāk vai vēl labāk, un par to es arī šodien mazliet pastāstīšu. Bet sākšu ar pirmo, arī chronoloģiski pirmā pieredze, protams, bija sākt veidot izrādi, pēc tam es redzēju citu izrāžu skates un pēc tam piedzīvoju savu pirmizrādi. Un man tomēr gribētos mazliet ieskicēt to, kā top izrāde, tāpēc, ka bieži vien pēc izrādes diskusijās sanāca tādi jautājumi par aprakstiem, kas ir pie šīm izrādēm un neatbilstību ar to, kas sākumā tika uzrakstīts un kas tur tiek rādīts. Un es gribētu mazliet 3 vārdos izstāstīt, kā tad notiek šī te izrādes veidošana no manas puses, un tāpēc arī varbūt atbildēšu šo jautājumu un kā arī pēc tam piedāvāšu kādu risinājumu. Tātad visu pirmām kārtām projekts uzrakstīts uz papīru un izrādās, protams, ir 2 dažādas lietas, bet ir vajadzīgs kaut kāds instruments, kas vērtē šīs te potenciālās izrādes, un, protams, pagaidām nekas labāks par uzrakstītu projektu nav iespējams, nav izdomāts, bet man kā izrādes veidotājiem, protams, ir ideja, kuru materializējot papīra formātā, es nevienmēr varu atrast pareizos vārdus, tas ir numurs 1, un nevienmēr man ir gatavas jau atbildes, jo dažreiz ir tikai virziens, kurā doties, kamēr projektā jau jābūt virzienam, rezultātam un tā tālāk un tā tālāk. Un līdz ar to manā pieredzē bieži vien ir tā, ka sākotnējais ir uzstādījums, tā cerība, uz kuriem doties, un tad pa ceļam notiek viss tas, kas notiek, kas novada pie rezultāta labāka vai sliktāka, bet tas var aizvest pie pilnīgi cita rezultāta, nekā sākumā tas ticis uzstādīts. Un līdz ar to arī šeit, lasot projekts un pēc lasot aprakstu izrāžu, ejot uz izrādēm, skatoties bieži vien šī neatbilstība bija ļoti uzskatāma, un tas radīja dažādas diskusijas, bet maiz, ka šajā gadījumā būtu vērts šīs te skates komisijai veikt vēl vienu funkciju, ne tikai izvērtēt izrādes, bet daudz vērtīgāku varbūt viedokli toreiz par šīm izrādēm pauda tieši pedagogi, kuri uzreiz varēja ieraudzīt, izrādēt tās lietas, kuras viņi pēc tam varētu lietot savā praksē, stundās, aprunājot šo darbu un tā tālāk. Līdz ar to, pat ja mākslinieku piedāvātais apraksts attiecībā uz izrādi bija korekts, tad bieži vien pedagogu piedāvātais apraksts bija daudz izsmeļošāks, jo tas taču tieši pedagogiem arī ir domāts. Tieši pedagogi pēc tam izvēlēsies tās izrādes, un tieši viņiem vajadzētu saprast, par ko šī izrāde būs un ko tur vērtēt. Tā ir viena lieta. Otra lieta, protams, ir dažādā
izrāžu kvalitāti. Man patīk iedomāties, ka mūsu izrāde bija viena no pozitīviem piemēriem, taču no tā atsvešinoties no 9 izrādēm, kuras es redzēju, manā skatījumā tikai 3 vai 3,5 bija tādas, kuras būtu ieliekamas šajā skolas somā, kuras pārvar šo te kvalitātes kritērija robežu kaut kādu. Un tad es, protams, nonāku pie jautājuma, kas tad ir tas kvalitāte, izrādes kvalitāte. Un, diemžēl, tas ir neatbildams jautājums, tāpēc, ka uz papīra var viss kaut kā skaisti to definēt par piemērotību, par atbilstību, par pamācošu, iedvesmojošu, viss kaut ko, dažādas definīcijas dažādiem cilvēkiem. Taču, pat ja viss uz papīra izskatās skaisti, nonākot izrādē, tu vienkārši redzi, vai tas tur strādā, vai tas arī tur pilnīgi otrādi nestrādā. Tā kā tādā ziņā tā ir ļoti slidana lieta, kur tādas pareizās atbildes droši vien nav un nebūs, ir tikai kā jūs minēju iepriekš, cerība, ka kaut kas izdosies, vai tieši otrādi šaubas, ka kaut kas varētu neizdoties. Un šeit, protams, skatoties dažādas izrādes, bija skatāmas dažādas problēmas. Dažas es pieminēšu, piemēram, protams, bija tādi gadījumi, kad manā personīgajā, protams, tas ir tikai mans personīgais viedoklis, bija ļoti laba ideja, bet izskatījās, ka rezultāts ir, diemžēl, sasteigts, lai neteiktu biezākus vārdus, apstāršos pie vārdus sasteigts, un tas to redzot bija žēl, jo tiešām, piemēram, ideja ir brīnišķīga, bet ja tas rezultāts ir tāds nesavācams un nesagramojams, un jaunieši nav, kas to veidojuši, nav tam gatavi, tad, protams, ir pamatots jautājums, kā viņi vispār tur nonāca līdz šim brīdim, kad viņi ir skolā acis pret acī pret bērniem, kuriem tas tiek pasniegts kā, nu, kā kaut kāds kvalitātes garants, ja reiz viņi ir šajā skolas un projektā. Un tas bija viens piemērs. Cits piemērs bija neatbilstošā mērķa auditorija, kad varēja redzēt, ka tā izrāde varbūt strādāt, bet vienkārši netrāpa pareizajā vecuma posmā. Un nevienmēr vecuma posmas vai klasi ir noteicošā, bet par to es parunāšu vēl mazliet sīkāk vēlāk. Un trešā lieta bija tā lieta, ko varbūt vieglāk būtu definēt un nosaukt tāds, ja es runāju par teātra izrādēm, tad tāds dramaturģijas vai režijas vai aktieru spēles problēmas, kas man kā profesionāli, protams, ir uzreiz uzskatāmi ieraugāmas un tāpēc dažas no izrādēm nestrādāja. Kā piemēram, vienu piemēru var minēt, bija izrāde, kurā bija ļoti brīnišķīgs piedāvājums, un var teikt atklāti, tas man ļoti patika vairu klausītāju piedāvājums par dadaismu. Tomēr, lai arī šie priekšnesumi bija brīnišķīgi, tomēr bez konteksta, kas tas tāds ir, tie jaunieši bija tajā zālē mazliet kā apmaldījušies. Viņi nesaprata, kā šo te informāciju, ko to darīt, ko darīt ar šiem jocīgajiem priekšnesumiem. Viņi nezināja, viņi vēl, varbūt kāds no viņiem zināja kontekstu, bet tā kopējā sajūta bija, ka tajā brīdī zālē viņiem šī te konteksta pietrūkst. Un tāda maziņa lieta, kas to izrādi padara par viņi it kā ļoti labi uztaisīti, bet vienkārši pabrauc garām. Un tādas dažas lietas, kuras, protams, ir mākslinieku lauciņā, bet tāpēc es esmu šeit, lai jums mazliet par to pastāstītu. Un, protams, ka dažreiz pie tā strādājot, to var vienkārši nepamanīt. Jo tu esi pārāk aizņemts ar citām lietām, un tu vari tādas lietas nepamanīt. Kas attiecās uz mūsu pieredzi, es pats, kā jau minēju, esmu pieredzējis darbā ar bērniem, taču lieki piebilst, ka tās ar visu to, ka es saskaros ar bērniem ikdienā, priekšstati tāpat ir maldīgi par to, kas bērniem ir nepieciešams un ko viņi zina, ko viņiem vajag. Un tāpēc jau to kaut kā paredzot, mēs veidojām vienu atklātu mēģinājumu pirms pirmizrādes, un tajā mēģinājumā mēs apdedzinājāmies kā radošā komanda. Mēs dabojām pa biksēm no tiem bērniem, un ātri vien sapratām ļoti daudz lietas, ko mēs iedomājāmies strādājam vai iedomājāmies, ka tas tā varētu būt, bet tas tā nebija. Un līdz ar to mums pietika laika un drosmes tās lietas pārmainīt, kaut gan nevienmēr, protams, tie apstākļi, kā to ļauj darīt šajā gadījumā, mēs kaut kā paveicās, ka mēs to bijām laicīgi ieplānojuši un tātad varējām nonākt līdz pēc tam daudz labākam rezultātam, jo pirmizrādē šīs te problēmas jau tika novērstas. Un ko es ar to gribu teikt, ka tā atšķirība starp to, kā mākslinieks domā
un izprot varbūt stipri patāla no tās realitātes, kas, piemēram, ir skolā, ko varbūt skolotājs zina daudz labāk, varbūt kāds no konkrētiem māksliniekiem to zina labāk par mani, bet no savas personīgās pieredzes var teikt, ka ar visu to, ka man likās, ka es ļoti labi to lietu pārziņu, šo lauciņu, es kļūdījos un šī te būšana skolā ar īstiem bērniem pie īsta materiāla daudz ko iemācīja šai izrādē. Es nezinu, vai tā ir recepte, vai to var likt kā obligātu priekšnosacījumu, es domāju, ka nē, bet es domāju, kā ieteikums citiem māksliniekiem tas noteikti būtu kaut kādā veidā šo te lietu pārbaudīt uz bērniem, vai tas tiešām ir tā, kā viņi iedomājas, vai tas tiešām strādā. Jo, kā izrādījās, mūsu izrādē mēs ļoti gribējām, lai bērni zina tos termiņus, ko mēs lietojam, melnais caurums un gravitācija, un, protams, ka izrādes ietvaros, mēģinājumi ietvaros atklājas, ka varbūt kāds no viņiem to zina labāk par mums. Un tas ir, man liekas, tā nevis sliktā, bet tā brīnišķā lieta, un to mēs ātri vien iegrozījām, ka tās izrādes ietvaros viņi drīkst dalīties savā pieredzē, un, principā, viņi piedalās šī scenārija izstāstīšanā paši ar savām zināšanām. Ja tāds ir, ja nav, tad, protams, aktieris palīdz no savas puses un to atrisina. Un tālāk, tas nākamais problemātiskais jautājums, protams, ir mērķauditorijas definēšana, kas nav vieglākais no uzdevumiem, it sevišķi mums, kas skolā neatrodas tik bieži kā pedagogi. Un šajā gadījumā mēs no sākuma tēmējām uz 5. 6. klasi, kad mēs šo darbu izveidojam, mēs sapratām, ka tas daudz labāk trāpa 4. 5. klasē, un uzreiz es izstāstīšu mazu piemēru, cik liela tā atšķirība var būt. Jo tagad, braucot pa Latvijas skolām, mums jaunā informācija, ka tā ir 4. 5. nevis 5. 6. klase, nevisur bija paspējis nonākt, un vienā skolā mums trāpījās divas 6. klases. Bija dažas lauku skolas, kur bija 4. 5. 6. un tur tas nesagādāja nekādas problēmas, bet tad, kad atnāca divas 6. klases reizē, tad visas tās lietas, ar kurām mēs spēlējamies, emociju bailes, divi šausmu stāsti un tās lietas, viņa gāja tiem 6. klasniekiem garām. Un vienkārši netrāpīja, tāpēc, ka viņiem tas vairs nav tik aktuāli, viņiem ir mazliet cits interešu lauks un tā tālāk, to varētu analizēt kāds antropologs vai psihologs, bet to es varēju novērot, ka šī izrāde aizgāja secenu. Diemžēl viena no šīm desmitā tad aizgāja secenu, jo viņa nesasniedz šos te skolāns, jo viņa vienkārši nebija tam paredzēta. Ko es ar to gribu teikt, ka šīs te it kā nianses, ir ārkārtīgi būtiskas un ar tām, protams, kā nu kurš var tikt galā, bet skolās, protams, mēdz gadīties tā, ka nu taču nav tik, nu kādreiz, es atceros, mēs braucām ar Vilkšiem, koncertos mums arī bija dažādi noteikumi, un tad vienmēr bija, nu vēl taču šī tā klase, nu viņi taču jums netraucēs, un vienmēr ir kaut kādi tādi, nu, un to var ļoti labi saprast, bet no otras puses, ja izrāda ļoti konkrēti tie uzstādījumi, un mūsu gadījumā tā ir ļoti maza telpa, kurā var saiet līdz 40 cilvēku, tad tiem noteikumiem ir kaut kāda nozīme, un tur tādā ziņā būtu jāatrod tas savstarpējās saprašanās ceļš, ka tie nav noteikumi vienkārši, lai kādam kaitinātu, bet tie noteikumi ir tāpēc, ka piemēram šajās izrādes kontekstā ir svarīgi, ka tas bērns iegūst iespēju izteikties, ka viņš jūtas personiski iesaistīts tajā izrādē ar savām zināšanām, ar savu vēlmi, kas nebūtu iespējams, teiksim, aktu zālē ar 200 vai 300 skolāniem. Jā, šī te mērķauditorijas definēšana, protams, projektā ir jādefinē, bet tur, tiem, man liekas, ka būtu daudz vērtīgāk kaut kā piesaistīt pedagogu palīdzību, kas var daudz precīzāk saprast, kam tas trāpa vai kam nē, tāpēc, ka tie mūsu priekšteti var ļoti tālu būt no patiesības. Tā kā tādā ziņā, es domāju, tur noteikti būtu vajadzīga kaut kāda pedagogu palīdzīgā roka, jo es domāju, ka tādā ziņā mums visiem interesē, lai tas projekts virzītos uz priekšu un lai tās izrādes būtu kvalitatīvākas un lai pēc iespējas vairāk skolēni tās redzētu. Un nākamais jautājums, kam es gribēju pieskarties un norādīt, kā varbūt mazliet problemātiski ir, protams, šis procentuālais skaits, tātad es minēju, ka 9 izrādes es redzēju, no kurām 3 vai 3,5 atzinu par labu esam, vienu no kurām arī jūs tikko šeit redzējāt. Un, protams, tas ir tāds, ja mēs skatāmies matemātiski, tāds diezgan vājš procents. Un tam to īsti nevar izskaidrot, bet no otras puses tā
Latvijā bērnu izrādes nav ļoti daudz, un gada laikā varbūt arī tikpat viņas tiek izveidotas, cik skolas somas ietvaros, varbūt mazliet vairāk. Un droši vien tikpat arī trešdaļa būs labas izrādes, droši vien. Visas neesmu redzējis, nevar jums tā apgalvot, bet varu minēt, ka droši vien tā tas varētu līdzīgi būt. Un no vienas puses, protams, ir ļoti naivi cerēt, ka līdz ar jaunu projektu tās izrādes labās saradīsies kā sēnes pēc lietus, bet, nu, kā mēs redzējām, tas tā nenotika. Un ar izrādēm šajā kontekstā, es domāju, ne tikai teātra izrādes, bet, protams, dažādās pieredzes, kas bija redzams skolas somā. Un tur ir gan, manuprāt, gan labās ziņas, gan sliktās, un sliktās vai varbūt tikai labās, nu, kā uz to skatās. Tas, ko es arī teicu, jau, kad mēs analizējām izrādes, bija maziņš jautājums, un es pēc tam skatījos skolas somas mērķi, un par jaunradi kā tādu it kā tur nav nekas minēts. Jo šajā gadījumā koncentrēšanās tika tieši uz jaunradi, ka tā būs tā iespēja, kā tās izrādes radīt, kuras tad būs tieši tās, kas brauks pa skolām. Bet varbūt, ka jaunradi šajā gadījumā nav prioritāte. Varbūt tas var būt kā viens no instrumentiem, bet noteikti ne prioritāte. Tāpēc, ka tepat pie mums Latvijā ir ļoti daudz labu jau veidotu bērnu izrāžu, kuras dažas arī no kurām brauc pa skolām. Man ir bijis tas gods spēlēt varu klausītāja Vilkā 8 gadus. Un it kā tā, kur izrāda var izdzīvot 8 gadus, ne visas, sevišķi teātra repertuārā, bet bērni aug, piedzimst jauni. Un mums ir bijis tā, ka mēs ar Vilku nospēlējam vienreiz vienā ģimenei, tad viņiem ir meitiņa, pēc tam viņi nāk otrreiz, kad meitiņa ir paaugusies, nāk ar dēlu skatīties. Un tādas izrādes ir vairākas, kas būtu, es domāju, kas arī vēlētos šeit iekāpt šajā skolas somā. Un es domāju, ka tur varētu būt pat tā, ja tā drīkst teikt, divi zaķi ar vienu šāvienu, jo tad šo te, varbūt man, tā nav man darīšana, bet es, protams, arī ceru, ka tas izrādes varētu sasniegt vairāk bērnus. Un ja šo te, mēs iedomājamies to kā budžeta grozi, ja, kurā ir šī jaunrāde, šie jaunie darbi, ja šis konkurss varbūt būtu spēcīgāks, mazāks, mazāk jaunrādes darbi, tad to atlikšo varbūt varētu novirzīt tieši izrādīšanai jau esošo darbu. Un es domāju, ja tādu konkursu izsludinātu ar noteikumu, ka lūdzu ir skatas diena, ja jūs gribat, jūs varat sagatavot savu izrādi, pirmo reizi parādīt bez maksas, mēs tālāk viņu vērtējam kā visas pārējās. Es domāju, ka ļoti daudz izrādi sasauktos. Un es domāju, tādā veidā varētu paplašināt šo te piedāvājumu loku, celt to kvalitātes latiņu uz augšu un varbūt sasniegt vairāk skolēnus nekā šobrīd. Un tie droši vien ir tie galvenie jautājumi, kuriem es gribēju mazliet pieskarties. Noslēgumā es vienu varu piebilst, ka no savas puses pēc šīm 10 izrādēm spēlētām augšu skolās un arī pēc savas pieredzes braucot pa skolu gan ar Vilku, gan ar folkloras kopu Vilkači, es gribu teikt, ka varbūt kaut kādā mērā man personīgi šis projekts liekas kaut kur sasteigts, bet man izskatā ideja, protams, ir ļoti vērtīga, tāpēc, ka mums šeit Rīgā sežot ir ļoti viegli aizrādīt kādam vai jautāt, kāpēc un neeju uz teātri, kamēr bērnam viņš šādas izvēles, it sevišķi kaut kur reģionos, viņš šādas izvēles nepieņem, tās izvēles pieņem viņu vecāki vai viņu aizbildņi vai tie, kas tur šo te naudas un varas un darbības atbildību par šo bērnu. Un ne visiem vecākiem vai šiem te cilvēkiem, ne visiem vienmēr rūpēs kvalitatīva izglītība un dažāda izglītība. Un ne visiem rūpēs, lai šis bērns reizi mūžā redz izrādi. Un mēs, ka šis ir brīnišķīgs veids, kā bar šos vecākus, lai man viņi atvaino aizbildņus vai tos cilvēkus, viņus var apiet, jo viņi nepiedalās šī lēmuma pieņemšanā. Un līdz ar to, mēs, tā ir brīnišķīga iespēja tiem jauniem cilvēkiem, kuriem šādas iespējas varbūt citā veidā nebūtu, pie viņiem nonākt. Un varbūt tas ir dārgi, jā, varbūt. Varbūt to var padarīt lētāku, varbūt to var padarīt tā, ka sasniedz daudz vairāk bērnus. Bet katrā gadījumā es domāju, ka ir vērts
ieguldīt šādos, arī šādos bērnos un jauniešos ar cerību, ka mūs augs jauni un zinot griboši jaunieši, nevis tādi, kas pēc tam negribēs un negribēs, lai interesējās arī viņu bērni un viņu bērnu bērni. Tāpēc visā citādi man bija liels prieks un gandarījums braukāt līdzi saviem aktieriem, likt skaņu un redzēt tās priecīgās bērnu sejas, kuras pēc izrādes veiksmīgākā izrādes zīme ir, ka bērni pēc izrādes paliek un vēl grib parunāt. Nevis par to, kurā seriālā filmēsies konkrētā aktrise, bet parunāt par to, bet vai jūs zināt, kas ir tārpējas? Kas ir tārpējs? Un tad ar otru aktieru viņi sāka ar bērnu diskutēt, kas ir tārpējs, cik tas ir pierādīts, kas ir melnā matērija. Un mēs, ka šī te interese izzināt un padarīt to, kā prieku iet uz skolu, tas bija viens no mūsu izrādes mērķiem, lai šī izrāde ir kā pārsteigums. Mums bērns nāk uz parastu stundu, ne visur tas iznāca, dažās skolās šo te lūgumu respektēja, dažās nē, bet... Mūsu uzstādījums bija, ka bērni nāk uz stundu, un stundas vietā no kabineta iznāk divi baltā tērpušies jaunieši, saka, ka šodien stundas vietā būs kaut kas cits. Un sanāk, ka šī te izrāde burtiski ielaužās viņu ikdienā, un līdz ar to padara skolas vidi pārsteigumiem bagātāku, interesantāku, aizraujošāku, un man liekas, ka tas ir tieši tas, kas mums ir vajadzīgs. Paldies jums, un tas arī viss. Paldies!